Izglītības programma Taustiņu instrumentu spēle pārzina pirkstu veiklības noslēpumus. Viņu pakļautībā ir melnbalto un baltmelno taustiņu instrumenti ar garākām un īsākām stīgām, tievākām un resnākām stabulēm, klavieres, klavesīns un instrumentu karaliene ērķeles. Paralēli darbam pie solo programmām tiek apgūtas un slīpētas kamerensambļa un koncertmeistara spēles prasmes. Pianistu un ērģelnieku tehniskā meistarība un pirkstu veiklība brīžiem robežojas ar akrobātiku. Par ikvienu taustiņu instrumentālistu var teikt cilvēks orķestris, jo nepieciešamības gadījumā tikai taustiņu instrumenti var aizstāt orķestri.